Ar neviltotu pozitīvu emociju lādiņu un iegūtām jaunām prasmēm noslēgusies Sīkšķeles Ķipara nama organizētā nometne bērniem no maznodrošinātām ģimenēm. Nometne ilga tikai vienu nedēļu, no 2. Līdz 7. Augustam, tomēr 15 bērni ar Ķipara nama radošās komandas palīdzību devās gan ekskursijās, gan filcēja glezniņus, lēja svešķurus un sveces, apciemoja un piedalījās plenērē Zaļajās salās. Projektu iesākām mēs 2010. Gada ziemā, janvārī, un uz pagājušā gada decembra rādītāji bija šādas ģimenes 33, kurās aug 83 maznodrošinātie bērniņi. Kā man skaidroja sociālajā dienestā, šis skaits turpina palielināties. Un šīs ir ģimenes ne tikai, kas ir kā jau sociālā riska ģimenes, bet ir arī tieši krīzes skartās ģimenes. Un to mēs arī redzējām uz vietas nometnē, ka bija bērniņi, kas ir no šīm sociālajām riska ģimenēm, un ir bērniņi, kas ir no krīzes skartajām ģimenēm. Nometnē Sīkšķelē pielījās pirmskolas un sākuma skolas vecuma bērni no 3 līdz 10 gadiem. Nometnes laikā bērni izzināja Sīkšķeles kultūru un vēsturi, augo sociālās un sadzīves prasmes tādajādi kļūstot patstāvīgi. Sanda Reikmane norāda, ka viens no galvenajiem uzdevumiem bija bērnu integrācija sabiedrībā. Pašā sākumā tieši gan vecākiem, gan arī sociālajām darbiniecēm bija bažas, kā tad notiksies tas, jo, kā zināms, visiem bērniem adaptācijas periodu iesaka, tas ir viens mēnesis, bet mums bija jāpaspēj 6 dienās šo adaptācijas periodu veikt. Un redzējām, ka daži bērniņi jau 3. Dienā bija atvērušies un viss bija kārtībā. Arī nāca vecāki vairāk klāt, kuriem tieši tā septembrī sāksies šīs dārziņu gaidz un prasīja, kā tam manam mazajam gāja. Pie mums gāja ļoti labi. Tas bija mūsu pirmais projekts un radīja gandarījumu visai radošajai komandai. Tāpēc turpināsim strādāt pie pasākuma veidošanas. Iespējams, līdzīgas nomines tiks veidots jau rudenī vai ziemā, saka Sanda Reikmane. Projekts maznodrošināto ģimeņu bērniem tika veikts sadarbojoties ar Sīkšķeles novada pašvaldību, kas finansiāli atbalstīja Ķiparu nama ideju. Pašvaldība mazos nometnes dalībniekus nodrošināja arī ar transportu. Dats Tribocka, Zanda Treško, Pogas televīzija.